Mūzeja nakts 2019. gadā 20. maijā liek karte, kur te ir visādi, ka numuriņi ir dzeta un programma, kas mums te bija te no tāds numurs. Jā, un tu ir pusē, kas mums tieši, vēl kaut kas. Es kaut kādu daļu saizgāju. Nu, normāli. Normāli, aizgāju. Nevar redzēt. Pā, nē. Ok, gaismā ieeja.